Nu, tas ir pilnīgi absurdi no mūsu viedokļa, no iedzīvotāju viedokļa. Parakstu vākšanas iniciators Andrejs Martuzāns rāda, ka kopā savākti 1003 vietējo iedzīvotāju paraksti. Tā paužot satraukumu, ka Tilžā neatliekamās medicīniskās palīdzības brigāde nestrādās naktī. Drošības jautājums. To cilvēki grib justies droši, ka šis pakalpojums var pieejams. Neviens jau arī īpaši nepaskaidro, a kāpēc? Vienkārši atkal, kā skolu reformā, tā arī šī reformā, matemātiski paņemam un nomazinām. Lūdzot pierobežas, Balvu novada iedzīvotāju drošības stiprināšanas nolūkos atcelt neatliekamās medicīniskās palīdzības dienesta rīkojumu. Vakar, kad veselības ministrs Hosams Abu Meri viesojās Latgalē, Balvu novada domas priekšādātājs viņam nodeva pašvaldības sagatavoto vēstuli. Šobrīd mēs lūdzam ministram to rīkojumu atcelt un aizbildnes ar to, ka šobrīd netiks nodrošināti ministru kabinetā minimālās prasības, kas ir 25 minūtes nokļūt, jo liela daļa teritorijas palika nepārklāta. Un šobrīd mēs runājam par pierobežu un par riskiem. Savā vēstulē pašvaldība norāda, ka Tilžē tuvākais neatliekamās medicīniskās palīdzības punkts ir Balvos. Pa dienu tur ir divas brigādes, nakts laikā viena. Ne operatīvā transporta režīmā tas ir 26 minūšu attālumā. Viena brigāde nakts laikā ir arī Kārsavā, kas ir 27 minūtes, arī Rēzeknē, kas jau ir 57 minūšu attālumā, un Viļakā 44 minūšu attālumā. Balvu novada domas priekšādātājs vēl apelē, ka no 1. aprīļa Tilžā tiks izvietota Nacionālo bruņoto spēku vienība 100 karavīru sastāvā. Neatliekamās medicīniskās palīdzības dienestā informē, ka Tilžas iedzīvotājiem nevajadzētu satraukties. Palīdzība tāpat kā līdz šim tiks nodrošināta arī naktstundās. Dienas strādā pēc principa, ka uz izsaukumiem, ka dienas laika, tā arī naktīs, tiks nosūtīta izsaukuma vietai tuvākā brigāde. Tad mēs nestrādājam pēc tāda notikta reģionāla principa. Mums brigādes nav piesaistītas, kad ir vienai notikta administratīvai teritorijai. Jau šobrīd Tilžas apkartnē lielu daļu no izsaukumiem naktīs veica brigādes no citiem netālu esušajiem un arī attāliem lokalizācijas punktiem, jo, piemēram, pati Tilžas brigāde nebija uz vietas, bet bija izsaukuma vai nogadēja pacientu slimnīca, kas dažreiz tā nogadēšana slimnīca aizņem arī vairākas stundas. Dienestā piebilst, Tilžas brigāde dienā dodas vidēji uz vienu izsaukumu, bet naktī pie pacientiem brauc vidēji vienu reizi divās, trīs dienās. Dienas brigāžu tīklu pārskata regulāri un veic darba organizācijas izmaiņas, un līdz ar to kopš 2018. Gada tas ļāvis dienestam izveidot 6 papildu brigādes un atvērt 9 jaunus brigāžu punktus, kas visi izvietoti tieši reģionos, kur līdz šim bija sarežģīti nodrošināt ātru ierašanos. Līdz ar šim izmaiņam, piemēram, arī Tilžas brigādes darba laikā stiprināts tiks netālu esošais Sinulis punkts, kur līdz šim tuvāko brigāžu savlaicīgu ierašanos pie pacientiem kritiskus izsaukumus mēs varam nodrošināt tikai 45% gadījumu. Salīdzinājumam Tilžas pagastā mēs savlaicīgi ierodāmies 92,5% gadījumu, Svec Tilžas pagastā 96,4% gadījumu un blakus esošajos pagastos dienests izpilda ministru kabinetu notikumu prasības par operatīvu ierašanos. Jāpiebilst, ka Balvu novada pašvaldība savā vēstulē arī norāda, ja citu neatliekamās medicīniskās palīdzības dienesta brigāžu darbinieki ir norūpējušies par Tilžas brigādes noslūgotību nakts laikā, var rosināt brigāžu darbinieku dežūru rotāciju pa brigādēm. Pašvaldība ir arī gatava iesaistīties saimniecisko jautājumu risināšanā, lai samazinātu Tilžas brigāžu saimnieciskos izdevumus. Neatliekamās medicīniskās palīdzības dienestā gan norāda, pārskatot brigāžu darba laiku, mērķis nav taupīt finansējumu, bet gan to izmantot efektīvāk. Elīna Lapiņa, Tenis Bikovskis, RTV.